Gaismas ātrums. Mēs jau runājam un zinām, ka gaismas ātrums ir C. 3 reiz 10 astotē metri sekundē. Tas ir gaismas ātrums. Gaismas ātrums vakuumā. Un ātrāk par to nevar kustēties. Tas ir visātrākais ātrums pasaulē. Bet dažreiz gadas tā, ka gaismas ceļā radās ātoms. Un viņš absorbē gaismu uz kaut kādu laiku. Šeit es uzzīmēšu pulksteni. Šis ir pulkstenis. Un tad gaisma gaida ātoma mazliet. Un tad izlido un lido tālāk ar to pašu ātrumu C. Un kaut gan gaisma, kad lido, vienmēr lido ar ātrumu C, tomēr viņa ir jāgaida mazliet šeit ātumā, un tāpēc kopējais ātrums gaismai var būt mazāks nekā C. V var būt mazāks nekā C. Un tāpēc mums liekas, ka gaismas ātrums gaisā vai ūdenī ir mazliet mazāks nekā gaismas ātrums vakuumā. Principā starp ātomiem šeit un šeit gaisma kustās ar gaismas ātrumu, bet tāpēc, ka ūdens vai gaisa ātomi patur gaismu mazliet kaut kādu brītiņu, gaismai ātrums mainās un viņš ir mazāks nekā, nekā gaismas ātrums vakuumā. Un nākamajā video mēs parunāsim par to, kas notiek, ja gaisma lido starp ūdeni un gaisu, piemēram. Kas ar viņu notiek, kā viņa maina savu trajektoriju un kāpēc.